Kaķenīte bija cieši apņēmusies savam kaķēnam iemācīt medību prasmi. Springajam kaķēnam nācās uzklausīt gan to, cik klusu un pacietīgi, gan to, cik ilgi jāsēž pie alas un jāgaida pele. Taču, kolīdz kaķenīte uz brīdi apklusa, kaķēns aizlavījās uz pagalmu. Tur viņš sastapa jauku cāļu pāri, kas ratņājās pa zemi. Ko jūs tur meklējat? Vaicāja ziņkārīgais kaķēns. Mēs gribam atrast garšīgus tārpiņus un graudus. Cālēni kurī atsaucās. Gribi? Pamācīsim arī tevi. Nu, nē, man labāk garšo piens, kaķēns nomurrāja un devās tālāk. Gar savu būdu, pareizē ieriedamies, skraidīja suns. Kā tu pavadi savu laiku? Tincināja viņu kaķēns. Es mācos sargāt māju, lepni atbildēja suns, un ierējās tik skaļi, ka mazais kaķēns pārbīlī aizmuka. Ticis līdz dārzam, viņš pamanīja bišu stropu un nolēma iepazīties ar tā iemītniekiem. Skrēja, pa kuru bites laidelējās iekšā un ārā, no stropa bija bites lielumā. Kaķēns pieplaka pie tās, bet neko nevarēja saskatīt. Tad tas nolēma stropa iekšpusi pārbaudīt ar ķepu. Bites, redzot šādu darbošanos, kļuva ļoti niknas. Tās riņķoja viņam apkārt un dūca. Netraucēja mūsu darbā. Es tikai gribēju ielūkoties namiņā un pamieloties ar medu, taisnojās kaķēns. Bites noskaitās nepajokam un iedzēla viņas ziņkārīgajā degungalā. Kaķēns metās prom pa zālaino nogāzi un ielaica tieši upē. Izkāpis no augstā ūdens, viņš ieraudzīja vardes, kas uzjautrinājās par notiekošo. Viņa kāžoks bija izmircis. Un deguns vēl joprojām sāpēja no bites dzēliena. Kaķēna lielā ziņkāre par apkārtni bija noplakusi. Viņš devās mājās un no tā laika cītīgi mācījās ķert peles.